Labdien! Šajā video apskatīsim, kā var pievienot studentu studiju kursam un kāda veida mēs varam izmantot grupas savā kursā. Moodle platformā pastāv vairāki varianti, kā mēs varam pievienot studentu savam kursam. Ja mēs atveram sadaļu dalībniekiem un apskatīsim, kādas reģistrācijas metodes mums ir pieejamas, tad varam redzēt, ka pastāv variants reģistrēt studentus manuāli savam kursam. Ieteicams to izmantot nelielām grupām vai arī gadījumā, kad students ir atpalicis no kursa un jums vajag viņu pievienot nedaudz vēlāk nekā pārējus studentus. Tad ir iespējama viesu piekļuve. Šis variants nav pārāk piemērots akadēmijai, līdz ar to neapskatīsim šo scenāriju. Un, kā redzam, viņš arī ir atspējots. Vislabākais, visefektīvākais variants, kā mēs varam pievienot studentus savam kursam, ir izmantot pašreģistrāciju. Faktiski tas nozīmē to, ka docentājiem nekas nav, gandrīz nekas nav jādara, nav manuāli jāpievieno studentus, bet tikai jānokonfigurē šis pašreģistrācijas režīms. Tātad šim pašreģistrācijas režīmam ir jābūt ieslēgtam, atskaņai jābūt vaļā un zem iestatījumiem jums ir jānodefinē reģistrācijas atslēga. Reģistrācijas atslēga tas ir kaut kāds kodiņš, atslēgvārds, kuru jūs paziņosiet savai studentu grupai pirmajā nodarbībā, tad, kad jūs informēsiet viņus par to, kādus resursus jūs plānojat izmantot. Nu, piemēram, cienījamie studenti, mēs šajā semestrī izmantosim vietni eCursor.lv, izmantosim Microsoft Teams, izmantosim nezinu, varbūt Kahoot, varbūt kaut kādas citas tiešsaites resursus. Bet runājot tieši par Moodle platformu, tātad jums būs nepieciešams reģistrēties kursam profesionāla svešvaloda, izmantojot reģistrācijas atslēgu 7645. Un viss. Respektīvi no docentāja nekāda cita rīcība nav vajadzīga, viņš var nospiest saglabāt izmaiņas un pēc kaut kāda laika viņš šeit ieraudzīs, ka viņam parādās šeit lietotāji, parādās studenti un viņi būs arī redzami šajā kopējā sarakstā. Gadījumā, kad jūs gribat izmantot grupas, tas nozīmē, ka ja jūs pasniedzat vienu mācību priekšmetu vairākām specialitātēm, un jūs gribat šo studentu sadalīt atsevišķas grupas, lai liktu katrai atsevišķai grupai vērtējumus, lai katrai atsevišķai grupai sūtīt ziņas, lai katrai atsevišķai grupai definētu uzdevumus un mācību materiālu, tad šajā gadījumā pie pašreģistrācijas būtu ieteicams aktivizēt opciju izmantot grupu reģistrācijas atslēgas. Jā, kā redzams, jau ir aktivizēta, bet jā, gadījumā plānojat izmantot, pārbaudiet vēlreiz, lai šeit ir jā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka katrai atsevišķajai grupai mums ir jādefinē sava reģistrācijas atslēga, un to mēs varam izdarīt šeit pie dalībniekiem, pie dalībnieku iestatījumiem sadaļa grupas. Pašreiz nevienas grupas šeit nav, mēs varam izveidot grupu. Ieteicams grupas nosaukumu izmantot studiju gada apzīmējumu. Tas jums ļaus nākotnē identificēt gan grupas, gan specialitātes. Nu, piemēram, ekonomikas fakultātē marketings. Un šai konkrētai studentu grupai mēs definējam atsevišķu reģistrācijas atslēgu. Atslēga jābūt skaidrs unikāli, viņa nevar atkārtoties ar kursa atslēgu, jo šī gadījumā studenti netiks šajā grupā. Rakstu kaut kādu atslēgu, saglabāju izmaiņas. Pirma grupa man ir. Izveidošu vēl vienu grupu. Piemēram, inženieru fakultātē programmētāji. Jūs varat, protams, izmantot kaut kādu savus specialitāšu apzīmējumus, bet īstenībā tas nekur neparādās, to ir redzēt tikai jūs. Ar to šeit, ko jūs uzrakstīsiet pie grupas nosaukumā, ir jūsu ziņa. Reģistrācijas atslēga atkal definē unikālu reģistrācijas atslēgu šai grupai un saglabā izmaiņas. Rezultātam
Ja man ir jānosūta paziņojums kādai grupai vai studentiem, piemēram, caur izmantot jaunu formu, tad šeit man ir iespēja sūtīt šo ziņu vai publicēt viņu fórumā vai nu visiem dalībniekiem vai nu konkrētai specialitātei. Analogiski ar nodarbību apmeklējumu. Es varu šobrīd katrai atsevišķai grupai, piemēram, marketinga specialitātes studentiem, definēt, ka man ir no diviem līdz, okay, līdz četriem, piemēram, ir tas laika diapazons, kad viņi var atzīmēt savu apmeklējumu. Piemēram, tas man notiek katru otrdienu. Un tad šai te konkrētai grupai es varu izveidot, pievienot, varu izveidot šādu te nodarbības apmeklējumu. Bet tas būs tikai vienai grupai, ja, ka redzam grupas identifikātu šeit man parādās. Nu, līdzīgi varam izmantot arī visas citas vietas, izmantojot šo grupas režīmu. Principā tas arī viss. Tātad zinām tagad, kā noteikti studentu piesaistē, studentu registrācijā mācību priekšmetam vietnē, kurs ir TLV. Un zinām, kā varam izmantot grupas režīmu, kā vispirms, teiksim, pamēt, lai studenti būtu atsevišķajā grupā, un kā mēs varam un kur mēs varam tīri praksiski to izmantot.